Latvijā kustībai Sporto visa klase ir pieteikušās vairāk nekā 100 skolas, un katrai no tām ir iespēja, pateicoties tieši jums, saņemt šo finansiālo atbalstu. Taču tagad es vēlos aicināt studijā Latvijas vienu no lielākajiem lepnumiem un pārsteigumiem Tokijas 2020 Olimpisko spēļu zelta medaļnieku 3-3 basketbolā Kārli Paulu Lasmanis. Sveiks, Kārli! Sveiks, Dināri! Kas bija tavā bērnībā nozīmīgākais, kas veicinātu nodarbošanos sportu? Nu, noteikti, ka manā bērnībā nozīmīgākais, kas veicināja mani uz sportu, bija, protams, mana sportiskā ģimene un apstākļi, kādos es augu. Un tos apstākļus man palīdzēja nodrošināt gan man vecāki, gan sporta skolu un man skolu, kurā es trenējos un vidi, kurā es augu. Cik gadu vecumā tad tu sāki nodarboties ar sportu un kurā tad īsti brīdī tu saprati, ka tas kļūst kaut kas vairāk, kaut kas īpašāks? Nu, teiksim tā, ar sportu sāku nodarboties jau no 5, varbūt 4 gadiem, kad gāju tēvam līdzi uz treniņiem un atbalstīju un skatījos, kā viņš to dara un mēģināja attēlot. Tad līdz kādai 5. 6. klasei tas bija tāds, kā saka, man tas ļoti patika un es to jau biju uztvēris kā savu dzīvesveidu. Un pēc tam sajūtot to, kad tas viss mazliet paliek profesionālāk, arī pievērsos tam visam profesionālāk. Un tad jau tas bija mazliet savādākā gultnē ievirzījies. Tā kā, teiksim tā, profesionālo sportu sāk nodarboties no kaut kādas 9. 8. klases. Kārli, kā tu domā, kā tieši skola var palīdzēt jaunietim bērnam attīstīties sportā? Un kura skola varbūt tev ir tā īpašākā, kurai tu gribētu pateikties? Tā pieejamība sporta zālēm un atsaucīgi labi pedagogi noteikti, ka tas būs tas, kas veicinās bērnus uz sportošanu un palīdzēs viņiem attīstīties. Un es varu noteikti teikt milzīgi paldies sporta skolai Spars, kurā es uzaugu, un arī savai skolai Ventspils 1. Ģimnāzijai. Nu, tā kā tās ir manas skolas, kam es saku paldies, un es ļoti pateicīgs viņiem par to. Kārli, ja mēs salīdzinām, kā bija tavā laikā ar sporta stundām un sporta inventāru? Un kā domā, kas būtu nepieciešams šobrīd? Nu, manuprāt, manā laikā jau diezgan pieejams bija jau viss. Bet, protams, sporta inventārs skolās nolietojas. Un nevienam negribas izmantot nolietojušos sporta inventāru. Jo es atceros, tikko parādījās mums tā pārēja no vecā inventāra uz jauno. Sporta stunda apmeklējums bija 3 reizes lielāks nekā pirms tam. Tā kā, es noteikti uzsvēru to sporta inventāru, jaunu sporta inventāru un kvalitatīvu sporta inventāru. Man liekas, tas ir tas, kas bērniem palīdzētu veicināt vēlmi uz iešanu uz sporta stundām un vispār nodarboties ar sportu. Paldies tev, Kārli, ka tu atradi laiku šodien ierasties un lai tev arī turpmāk ir zelta veiksmi nekad nepamet un veiksmi sacensībās. Paldies, Dināri, tev arī veiksmi.